Nu, labu vakaru, puiši meitenes, labu vakaru. Nu, skatāmies. Nezinu, 2 nedēļas jau te ņemos, 3 nedēļas, nu, mēģinu gandrīz vai 5 darba dienas pavadīt. Nu, jā, arī sestdienās pieķeru klāt, pa bišķītim lēni iet, bet, nu, tur tā ir, kad ja viens būvē neiet ātri un te ir rezultāts, lūdzu. Tātad, kā jau es minēju, šitā ir fasādīte, kad tu iebrauc iekšā, te ceļš, reku, tuk. Nu, un nākiet apskatieties, ko es tagad esmu uztaisījis šeit šodien, šitajā pusē. Nāciet, es jums parādīšu. Nu, lūk, redziet, jā. Tātad, lūk, uztaisīju augšā to maliņu, tā kā galam ir, tā reko augšā tā karnīzīte, nezinu, sauciet kā gribiet, jā. Un rekur ap logu, tātad ir palodzīte smuka, ap logu ir palodzīte un nopirku kā rautā palodzīte, kur visu smuki pieliku. Var tagad lietus līt un viss smuki notek, un augšā tādu izdomāju pa augšu un galos uz leju tādus kleidungus, moldingus, kā nu kurš sauc. Nu, lūk, tur 2 pēdējie dēļi pietrūka, tāpēc tur tagad ir tā, kā ir. Bet augšā ir skaisti tas metāliņš un arī apakšu piezāģēju. Pēdējo dēli ne uz stūra, bet reku te viss ir vairāk vai mazāk pēc svītras, pēc līmeņrāža, bet šeit būs terase, ja? Jāatgādina visiem, ka te būs terasīte, ot šeit un šeit galā, ja? Ot šeit būs terasīte, ot te terasīte piedos atkal tai mājiņai, kad tu apakšu tādu uztaisīs, būs baigi smuki. Tagad liekas, ka tāds vienkārši tur stāv tāds kups, bet, ka būs terasīte, būs pavisam cita bilde. Nu, puišu meitenes, tā kā kaut kā šitā, jaunais objektiņš. Un tagad atliek pabeigt abus tos otrus sānus. Šie 2 sāni ir gatavi uz šo brīdi, jā.